Ko nozīmē turpināt, kad neviens vēl neredz tavu darbu? Sveiciens visiem, kas ir šodien pieslēgušies vai vēl tikai pieslēgsies Salām Radio 106,2 raidījumam latviešu valodā Diaspora runā. Un diezgan neparasti es esmu pilnīgi viena studijā bez viesa. Tā nu ir sanācis, kad šoreiz viesi nevarēja ierasties, un es mēģināšu radio studiju un laiku nosekt viena pati, kā es to kādreiz darīju, kad sākās vispār tikai radio. Un šodien pagāju atpakaļ un paskatījos, kad mēs nesen nosvinējām 3 gadus mūsu radio šovam. Vai tas ir daudz, vai tas ir maz? Spriediet paši. Bet šis stāsts šodien būs par 15 gadiem, kas noveda līdz brīdim, kuru es neplānoju. Un braucot uz Lielbritāniju, nevarēju iedomāties, ka tas varētu notikt. Tie, kas mani nepazīst, un tie, kas mani pazīst, atkārtošu vēlreiz, mani sauc Iveta Sūna, un es vadu latviešu organizāciju Peterborough Latvian Community Association in the UK, un tas ir vairāk kā 15 gadi. Es atbraucu uz Lielbritāniju, man bija 33 gadi, 2008. gadā, ar 2 bērniem un portfeli nē. Jā. Varbūt kādā brīdī būs emocionāli šodien. Bet tas drīkst būt, vai ne? Tātad es skatos uz savu meitu, kurai 32 gadi, un es domāju, vai tiešām man 33 gados un 34 gados, jo organizāciju es sāku 34 gados, no kurienes man radās spēks, no kurienes man radās aicinājums, no kurienes man radās drosme to darīt. Bet tanī brīdī man tādi jautājumi nebija. Man viņi ir šobrīd, kad es redzu, kad man meita ir izaugusi. Mazbērni. Un, jā, tad bija sajūta, kad mums ir jābūt kopā cilvēkiem, kas dzīvo svešumā, kad mums ir jādalās ar to, kas mums tanī brīdī ir aktuāls, un ar to, kā mēs viens otram varam palīdzēt. Jo es esmu beigusi Kristīgo akadēmiju. Šobrīd viņi ir Eiropas Kristīgā akadēmija. Kad es viņu absolvēju, viņi bija Latvijas Kristīgā akadēmija. Un, protams, kristīgie pamati tur bija neizbēgami. Un viens no kristīgajiem pamatiem ir palīdzēt viens otram. Un tā bija arī mana motivācija. Un tas bija tas brīdis, kad es sapratu, ka tas vienkārši ir jādara. Un pirmais pasākums bija 2009. gada 12. decembrī. Kāpēc es to atceros? Tāpēc, ka tā bija mana vārda diena. Mēs diezgan daudz cilvēku sanācām kopā, un varbūt daudzi neieguva to, ko viņi vēlējās. Un, protams, no vienas reizes mēs nekad nevaram uzzināt un nekad nevaram iepazīt cilvēkus un saprast sistēmu, kas mums ir nepieciešams, jo es arī biju tikai 1 gadu šeit, un, lai jūs saprastu, es atbraucu vispār absolūti bez valodas, kā es smējos, un tagad vēl kādreiz pasmīkņāju, es mācēju pateikt, kā man sauc un cik man gadu.
bet tas nevienu absolūti neinteresēja. Un bija jāmācās jauna valsts sistēma, bija jāmācās absolūti viss, bet tas neatturēja mani no tās sajūtas, ka darbs ir jādara, kad ir jāpalīdz vienam otram, kad ir jāatbalsta vienam otru. Varbūt tieši tāpēc, kad man bija sociālā darbinieka izglītība un man likās, ka es to varu izdarīt, kad es to varu izdarīt, un es to arī darīju. Un, protams, tas gāja diezgan grūti, jo man pašai vajadzēja visu apgūt, tas gāja ilgi, tas gāja smagi, un kā es šobrīd saku, ja man jāsaka, ir īsos brīžos, tu atbrauc svešā vietā, un tev ir ārkārtīgi liels lauks. Tu vari darīt, ko tu gribi, tev nav ierobežojumi. Bet lauks ir pilns ar akmeņiem. Un tev ir jāsaprot, kā tos akmeņus pārvietot, kā viņus savietot, lai kaut kas veidotos, lai veidotos struktūra, lai veidotos kaut kāds veidojums, kas kalpotu cilvēkiem. Un tieši tāpatām arī bija ar mani. Es tos akmeņus cilāju no punkta A uz punkta B, lielākus, mazākus, nederēja tie kopā, vajadzēja atkal pārnest uz citu vietu, tie bruka, tie šķēlās, tur bija absolūti viss kaut kas, bet tā pieredze, kad tu viņus nesā, tu sāc saprast, kurš akmens pie kura piederās, kā viņu piestiprināt, kā to struktūru veidot, un kur mēs dodamies, un kāpēc mēs dodamies. Tas lielākais jautājums bija, kāpēc? Un kā es vienmēr teicu cilvēkiem, kas bija apkārt, ja tu esi atbraucis šeit, tas nozīmē, ka tev kāds ir palīdzējis, un ja tev ir iespēja, palīdzi vismaz 3 cilvēkiem. Jo tas labais vairo labo. Un manuprāt, kad tie cilvēki, kas bija apkārt man, Pīterboro apkārtnē, tie cilvēki, kas brauca mums apkārt, jo, protams, es arī sāku strādāt fabrikā, šokolādes fabrikā, uz Korbiju braucu, augļu fabrikā strādāju, dārzeņu fabrikā strādāju. Un tās mums jau pirmās sarunas vienmēr bija tikai un par, kad tu atbrauci, kurš vēl ir atbraucis, kādi pabalsti pieejami, kāds atbalsts ir pieejams. Un tas bija viens no lielākajiem mērķiem manā skatījumā, kad ja mēs dalīsimies ar šo informāciju, ko katrs ir sasniedzis un padalīsies ar otru, tad tā labbūtība vairosies ātrāk, jo kāpēc nepadalīties, jo mēs visi tajā brīdī bijām jauni. Un varbūt es šobrīd stāstu to, ko varbūt jūs nemaz nevēlaties dzirdēt, bet, kā saka, vēsturniekiem tas būs kādreiz varbūt svarīgi šos radio raidījumus kādreiz noklausīties, jo viņi, protams, paliksies YouTube ierakstos, taisīt mūsu vēstures pierakstus un grāmatas nākamajām paudzēm. Es ceru, ka tas tā notiksies. Tad šie stāsti ir ārkārtīgi svarīgi ne tikai kā organizācijā, bet arī kā jums katram savā ģimenē uz tā dienas fona, ka mēs skrienam, ka mēs steidzamies, mums vajadzētu atrast laiku šādiem stāstiem, kur mēs nododam
nākamajai paaudzei, vai tās ir brokastis, varbūt vienreiz mēnesī, vai tās ir brokastis vai pusdienas pusgadā reizi. Bet ja mēs nenododam to nevienam tālāk, tad mums nav iespēja nodot informāciju tālāk. Es mēģinu tagad aiztaisīt kaut ko ciet, lai es varu redzēt komentārus, jo šobrīd es viņus neredzu tikai pusīti. Un, jā, ja jums ir jautājumi, droši rakstiet. Un čau pilnīgi visiem, un Ilzei, un Rovenai, un Diānai. Un tas darbs, kas tiek darīts mums nemanot, tā informācija, kas tiek nodota tālāk, mēs viņu šodien neredzam. Tad, kad es to sāku darīt 15 gadus atpakaļ, es nezināju, kas notiks šodien, es nezināju, kas notiks vakar, aizvakar vai gadu iepriekš. Un ar šo vēstu es jums gribu pateikt, vai jūs darat kaut ko sabiedrības labā, vai jūs darat savas ģimenes labā, vai jūs darat savā labā, vai jūs domājat to darīt, noteikti turpinat to darīt. Kā es saku, mēs bieži, ja skatāmies globāli, mēs redzam ārkārtīgi lielu kūku, citreiz piecstāvīgu. Un tad mēs viņu negribam apēst, jo mēs viņu nevaram apēst vienā gājienā, jo tas ir par daudz un tas ir biedējoši. Bet tad, kad mēs to kūku sadalām mazos gabaliņos, un bieži vien pat nezinot, bet mēs to darām dienu no dienas, solīti no solīti, uzdevumu pēc uzdevuma, bet svarīga nianse ir neapstāties un darīt. Jo visvieglāk ir palikt komforta zonā. Arī šodien es esmu slima, man ir temperatūra. Es varēju palikt mājās un nenākt pie jums sasveicināties, nenākt pie jums nodot šo stāstu, jo es taču esmu slima. Man ir pilnīgi 100% attaisnojums, un jūs visi to būtu sapratuši, un pat es būtu ārkārtīgi priecīga. Bet tas nav attaisnojums, lai darītu. Manā skatījumā, ja ārkārtīgi slims tu esi, ja ārkārtīgi tiešām tu to nevar izdarīt, tad ir jāpaliek gultā un jārastējās. Bet tā mazliet apslims, kā varbūt atradīšu iemeslu un to nedarīšu, kas mums patīk darīt. To es neaicinu darīt. Un ļoti labprāt es gribētu, lai mēs veidot šeit dialogu, lai jūs uzdodat man kādus jautājumus, tāpēc, ka es esmu nedaudz apjukusi un grūti saprast, ko man jums pastāstīt, lai stāsts veidojas diezgan sakarīgs, lai jūs saprotat no sākuma līdz beigām visu vēsturisko ainu, kuras mēģinu jūs novest līdz 2025. gadam no 2009. gada. Un tad ejot tālāk par akmeņu celšanu, tā sistēma sāka veidoties, es personīgi pati sāku apgūt valodu. Tas ārkārtīgi, protams, palīdzēja, jo bez valodas, kā mēs saprotam, nevaram neko izdarīt. Sāku saprast vietējo sistēmu, sāku integrēties, kas palīdzēja arī visai organizācijai solīti pa solīti integrēties, piedalīties vietējos pasākumos, organizēt pašiem pasākumus, pieteikt, kad mēs šeit Pīterboro tādi esam latvieši, ne lietuvieši, nekādi citi, bet tieši par to, kas
Bet tieši par to, ka mēs esam latvieši un mēs esam absolūti savādāki no jebkādiem citiem. Rovena raksta, jautā par apbalvojumu, kā līdz viņam tiki. Nu, Rovena, jā, šis ir tas posms, ko es stāstu, kā mēs, kā organizācija līdz viņam tikām. Un tas ir darbs, ko neredz uzreiz, jo mēs pieteicām, ka mēs esam. Un tā neatlaidība, tā atkārtotība, ka mēs atkal un atkal par sevi apliecinājām, ka mēs esam šeit un ka mēs varam ne tikai strādāt parasto darbu, vai tikai strādāt, esam iebraukuši kā strādnieki, bet kad mums ir sava kultūra, kad mums ir savas vērtības, kad mums ir savas domas un savi uzskati, un tas viss solīti pa solītim gāja uz priekšu. Tagad sēžot šeit krēslā, es skatos uz pulksteni un man liekas, es esmu izstāstījusi tik daudz šos 15 plus gadus vienā, 2, 3 minūtēs, bet tas, protams, nenotiek tik ātri. Bija kritieni, ārkārtīgi lieli kritieni, bija pacēlumi. Un, kā ziniet, tad, kad ir kritieni, tad liekas, kad vislabākais, ko darīt, vienkārši aiziet prom. Aiziet prom, nekad neatskatīties un nekad nepieminēt, kā saka, slimos suņa murgos to, kas ir noticies. Bet man tā neizdevās, un tie kritieni bija ārkārtīgi lieli un smagi. Tie cilvēki, kas vairākus gadus ir bijuši kopā ar mani, kas auga kopā ar organizāciju, tie ļoti labi zina. Ļoti daudz cilvēki, kā autobusu pasažieri, bija šajā organizācijā, un tas ir absolūti normāli, kas iekāp autobusā, brauc kādas pāris pieturas kā pjārā un pārsēžās citā autobusā vai izveido paši savu autobusu, un tas ir absolūti normāli. Jo ilgāk mēs šajā valstī palikām, jo, kā jūs zinat, vairāk organizācijas ir izveidojušās, un tas ir apsveicami. Tas ir apsveicami, un es gribu pateikt visām organizācijām, kas ir izveidojušās, un kas nav izveidojušās vēl, bet domā par to. Dariet, vienkārši dariet, neskatieties, nemeklējiet bildi lielajai kūkai, noteikti nē. Ja jūs viņu ieraudzīsiet, jūs neizdarīsiet. Solīti pa solītim. Vienkārši dariet tas, kas ir uz jūsu sirds. Jā, Zigmārs Ziķeris jautā, Iveta, kas jūs mudināja pievienoties brīvprātīgajiem un nedaudz vairāk par karalisko apbalvojumu. Karalisko apbalvojumu es esmu atstājusi uz raidījumu 2. daļu, lai nav tā, kad jūs noklausaties tikai par karalisko apbalvojumu un tad vienkārši aizejiet prom un sakiet, es jau visu uzzināju, jo, ko es pieminēju pirms tam, vēsture arī ir ārkārtīgi svarīga, jo ja jūs uzzināsiet tikai par karalisko apbalvojumu un neuzzināsiet, kādā veidā mēs viņu ieguvām, kā organizācija darbojās, kāda organizācijas motivācija bija, kāpēc mēs to darījām, kāda bija mūsu uzstādījumi, pēc kādiem principiem mēs strādājām, tad jūs domāsiet, vienkārši dabujām, bet ārkārtīgi svarīgi ir zināt, kāpēc. Un sveiki, Silva. Jā,
Zigmārs saka, mūsdienās ir ļoti reti piemēri, kad Anglijā cilvēki ziedo savu laiku, naudu, veselību, lai darbotos brīvprātīgās grupās. Jā, tā ir, bet arī nē. Jā un nē. Ir ļoti daudz grupas un kopienas, kas darbojās uz brīvprātības principa, un tās ir deju grupas, teātru kopas, kas vieno cilvēkus kopā, bet organizācija tāda, kas bija, kāda ir mūsējā loma, kas palīdz cilvēkiem, kas ir nonākuši grūtībās, manuprāt, ja es maldos, jūs varat man pieprecizēt, bet manuprāt, mēs bijām viena no lielākajām organizācijām, latviešu organizācijām. Un tā kā jau es arī minēju, par cik mana izglītība ir sociālais darbinieks, un interesanti, kad manā dzīvē ir bijuši 2 lieli cilvēki, kas ir notrigerējuši manu dzīvi. Un tā ir bijusi Skaidrīte Gūtmane, kas ir Eiropas Latviešu Kristīgās akadēmijas rektore un profesore, protams, kur es pabeidzu savu izglītību ieguvu, kas noveda mani tur, kur es esmu, šobrīd tās zināšanas, tās pamatvērtības. Un ja jūs paskatīsieties Skaidrītes Gūtmanes profilā, jūs redzēsiet, kad es viņu biju uzaicinājusi uz apbalvošanas ceremoniju, ko viņa arī publicēja, un viņa arī lepojās, kad akadēmijas students ir sasniedzis atzinības apbalvojumu un kad šī viņas izveidotā impērija darbojas. Protams, ka visus šos gadus viņa to nezināja, bet šobrīd viņai arī ir prieks lepoties par savas izveidotās impērijas varenību. Un otrs cilvēks ir Rob Moore, kas ir šeit par Peterborough, kas ir biznesa fokusēts, un viņš arī to nezina, bet man vienmēr ir patikuši stingri, stabili, saprotami pamati, kam es varu sekot, un manuprāt, šī pāreja, kurā es pati šobrīd esmu, no brīvprātības brīvprātīgā darba, sociālā darba jomā, es pāreju biznesa pasaulē, un organizācija paliek, es arī palieku, vienkārši es vēl eju tālāk, un tas nozīmē, kad es organiski piedāvāju cilvēkiem nākt ar mani kopā, un es vedu organizāciju tālāk labklājībā, labbūtībā, nevis palikt tur, kur mēs esam šobrīd. Manuprāt, tas ir organiski, manuprāt, tas ir saprotami, ka mēs gribam sasniegt vairāk. Mēs jau esam sasnieguši visi kopā. Kāpēc, lai mēs to nedarītu vairāk? Un šeit es redzu, ka Rob Moore ir ļoti labs cilvēks, kam es sekoju, un tie principi, kā viņš strādā, jo viņi strādā uz patiesības principiem, uz ļoti arī kristietības principa pamati tur ir iekšā, kas man, protams, ļoti palīdz saprast sistēmu un saprast, kāpēc mēs virzamies tālāk. Tā kā, ja arī tu esi bijis ar mums visus šos gadus organizācijā, ja arī tu esi attīstījies un saproti, ka gribi turpināt jau citā līmenī, esi mīļi laipni aicināts nākt kopā uz nākamo līmeni. Man pašai personīgi tas ir izaicinājums. Es pati mācos ļoti intensīvi, un visas zināšanas, kas man ir šajā jaunajā lauciņā, es nodošu jums visiem tālāk. Un Zigmārs Ziķeris ir viens no cilvēkiem, kas vienmēr šēro manas ziņas, un es mēģinu izprast, kā mēs varam
apmainīties enerģijām, zināšanām un sadarboties. Līdz šim man vēl nav izdevies, bet es ticu, ka izdosies. Un Silva Vilnīte dara tieši to pašu. Un gribēju paslavēt Ilzi Aleksu, kas tikko novadīja ārkārtīgi superīgu sieviešu nometni. Un Ilze neapstājies, tiešām neapstājies un turpini darīt. Neapstājieties neviens, pilnīgi neviens turpina darīt. Un es esmu ārkārtīgi atvērta, lai mentorētu jūsu organizāciju. Es esmu atvērta, lai mentorētu, ja jūs vēlaties jauni izveidot organizāciju. Bet es aizēju mazā reklāmas pauzītē, un tad gan mēs runāsim par apbalvojumu. Tā kā paliec, aizēj arī ātri uz, kur tev jāaiziet, un tad atgriezies, un tad es gan parādīšu, gan izstāstīšu, kā viss process notikās. Un man šobrīd uz kājām ir zosādiņa uzmetusies, tas nozīmē, ka es esmu ļoti emocionāli. Tā kā jums būs iespēja līdz smalkumiem uzzināt, kā Lielbritānijā šī karaliskais apbalvojums tiek nodots tālāk. Stay tuned to Salam Radio after this short ad break. Brighten someone's day through iCare Peterborough. Since 2021, we've supported local people through our Friday Food Hub, monthly community kitchen and our community hub offering food and personal care essentials. Want to make a real impact? Volunteer with us. Your donations keep this lifeline running. Email icare.pboro@ukim.org or call 07956 245 211. iCare Peterborough, growing kindness in our community every single day. Ayada Care Limited provide quality and compassionate care at home support services, respecting the cultural, linguistic and religious backgrounds of those we care for. We find out exactly what our clients need, then match our trained Ayada staff to meet their personalised yet affordable care plans, promoting independence and mental health well-being. Call 01733 666 801 to speak with registered manager Iqbal Manji or visit ayadacare.co.uk for details. Could you spare a few hours each month to provide support to people who are going through tough times? If so, Peterborough Samaritans are looking for volunteers who are empathetic and open-minded, and we'd love to hear from you. We run regular information sessions where you can find out more about what it means to volunteer for Samaritans. If you are at least 18 years of age and would like to know more, please email volunteer@peterboroughsamaritans.co.uk. For family fun with a difference, visit the Q Club, Cowgate in Peterborough, and enjoy snooker, pool and darts, simulators and more. Plus, the Q Club serves quality food, delicious desserts and refreshing drinks in the heated Smoke and Mirrors garden. Open from 4:30 until midnight each Tuesday to Thursday, and with extended hours Fridays and Saturdays. Follow the Q Club on Instagram and Facebook, or just drop in PE1 1LZ. Call 01733 913 607.
You're listening to Peterborough's community radio, Salam Radio. Salam Radio. 106.2 FM. Sveiki, atpakaļ. Un kā jau es pirms pārtraukuma teicu, kad, protams, stāstam ir turpinājums. Un, jā, tātad rokās es nezinu, ceļu laikam sev priekšā, rokās es turu šo karalisko novērtējumu mūsu darbam organizācijā. Es nezinu, vai jūs redzat, varbūt man palika tuvāk, bet rīt viņš arī būs ielikts Facebookā. Es izlasīšu, kas tur rakstīts. Cambridgeshire Lieutenancy Award for Voluntary Service, highly recommended 2025 by H.M. Lord Lieutenant of Cambridgeshire, Latvian Community Association for promoting social inclusion of the local Peterborough community by providing them with activities that brings them together in secure, safe place to socialize, offering a huge range of activities including ceramic classes, sewing classes, floristic classes, healthy living classes by providing a safe space and building friendship, organizing large camps including youth camps, women's well-being camps. Tātad mēs tikām nominēti 25. gadā, bet certifikātu saņēmām tikai 26. gadā. Un es atstāšu šeit, bet Facebookā noteikti Kristīna ieliks informāciju. Un vēlreiz gribu atgādināt, ka šis certifikāts nav par mani, tas ir par visiem cilvēkiem, kas bija daļa no šī ceļa. Un ceļš bija garš no 2009. gada, paši saprotat, cik garš viņš bija. Un tur bija arī cena. Tam ceļam bija gara cena, liela cena. Bet to mēs katrs saprotam, ka bija cena. Bet tagad es droši vien domāju, ka jums arī gribas zināt, kā šis viss notikās. Protams, mums tas bija ārkārtīgi negaidīti. Mēs bijām mūsu ofisā Gladstone Streetā, es un Kristīna. Čau, Kristīna, ja tu klausies. Un mums pazvanīja no PCVS, ja jūs zinat, katrai nevalstiskai organizācijai, kurā pašvaldībā jūs esat, ir jumta organizācija, kur jūs ejat uz apmācībām, kur jūs esat piereģistrēti, ja jūs neesat charity, bet ja jūs esat arī charity, vienalga tā ir jūsu jumta organizācija, kas sadarbojas ar pašvaldību. Nu, pieņemsim, ja pašvaldībā ir ienākušas finanses, tad 99,9% viņi aizies, izveidos līgumu ar vietējo jumta organizāciju, un jumta organizācija šo finansējumu izdalīs pa citām vietējām organizācijām. Nu, tā kā viens katls, un tad pārauga visas vietējās organizācijas. Un mums pazvanīja chairperson un pateica, ka grib atnākt ciemos. Protams, uzminiet, mums ar Kristīnu pirmais bija galvā, kas noticies, ko mēs esam sliktu atkal izdarījušas, jo mēs jau vienmēr fokusējamies uz to slikto, kad tu esi pieredzis dzirdēt, tas ir slikti, šis ir slikti, bet labo jau nevienmēr cilvēki pasaka, un mums ir grūti pateikt, kad tas ir forši, tas ir labi, mēs mācamies, tas arī ir fakts, bet, un arī mēs uztveram slikto labāk nekā labo, tas arī ir fakts. Un mēs tādas diezgan nervozas abas saliekam tur tējiņu, kafīņu, viņš atnāk un viņš mums stāsta. Es personīgi par šādu apbalvojumu biju garām ejot dzirdējusi, un man liekas, nu, nav svarīgi, jā, cik daudz mēs bijām dzirdējuši, bet viņš saka, ka viņi
savā organizācijā ir nolēmuši, kad viņi grib mūs izvirzīt karaļa apbalvojumam par mūsu ieguldīto darbu, par organizācijas ieguldīto darbu. Ne manu personīgo, ne Kristīnas personīgo, ne kādu citu personīgo, bet tieši par organizācijas darbu. Jo, ko es gribu piebilst, kad mūsu organizācija Covid laikā ne tikai vairs strādāja ar latviešiem, bet Covid parādīja, ka cilvēki ir vajadzībās, jeb no kuras backgrounda, un mēs sākām palīdzēt jebkuram. Un pēdējie lielākie projekti, kad mēs vadījām jogas nodarbības pansionāta, retirement house, tur, kur cilvēki pēc 55 plus dzīvo, un tur varbūt bija 1 vai 2 tikai latvieši. Tātad mūsu palīdzības sniegšana bija jebkuram, un tādēļ viņi arī varēja izvērtēt, viņiem bija vieglāk, jo mēs nebijām tikai noslēgti latviešiem, bet mēs bijām pieejami pilnīgi visiem, kas, es domāju, arī deva iespēju mūs nominēt un izvirzīt, bet es domāju, ka tas nav vienīgais no kritērijiem, jo es zinu, ka iepriekšējos gados Peterborough Chinese Community arī ir saņēmuši šāds apbalvojums, tā kā tev nav jābūt, ja kāds Ilze varbūt domāja, strādāja tagad tikai ar latviešiem, tad tagad ātri jāpārreģistrējas. Noteikti nē, bet tas ir bonus. Lūk, un mēs tur pasēdējām, parunājām, viņš mums pastāstīja, kāds tas process notiks. Viņš, manuprāt, viņš atnāca galīgi 2024. gada beigās, tā kā tas process ir apmēram 2,5 gadi, ļoti ilgi, 1,5–2 gadi, es tagad nezinu, es varu sajaukt arī, bet ilgi. Un ne es, ne Kristīna, mēs tam nepievērsām ārkārtīgi lielu nozīmi, jo mums tāda pieredze nebija bijusi, mums tādi apbalvojumi mūsu valstī nebija saņemti, un nebija dzirdēti, un šis tomēr ir šāds liels valsts apbalvojums. Mēs tam nenoticējām, mēs tam reāli nenoticējām, bet mums teica, ka mums nāks vairākas pārbaudas, ka mums būs jāiesniedz vēl papildus dokumenti, kas arī tā bija, un mēs to uztvērām kā normu, mēs turpinājām strādāt, kaut gan mums tā organizācija, kas mūs iesniedz, tas Jonatans, viņš bieži teica, jūs saprotat, ka jūs pārējat citā līmenī. Mēs, nē, mēs to nesaprotam, mēs tiešām nesapratām. Un, jā, tad nāca pie mums arī uz ofisu, mums vajadzēja sagatavot atbilstošus dokumentus, ko viņi prasīja, un tad, manuprāt, tā bija vasara, un tad kaut kādus 8 mēnešus viņi šos dokumentus izskatīja, un karaļa dzimšanas dienā vajadzēja paziņot, vai mēs esam saņēmuši šo apbalvojumu, karaļa apbalvojumu, kas būtu, ja mēs brauktu kas būtu tiešām medaļa, kas būtu apbalvojums, tad mēs brauktu uz Londonu, uz Buckingham Palace pēc šī lielā apbalvojuma. Un 2 dienas pirms karaļa dzimšanas dienas man uz e-pasta atnāca, kad šoreiz, diemžēl, mēs nedabūjām, kā es saku, ķirsītas kūkas, jo tad jau būtu pārēšanās. Bet mēs nesaskumām, jo mēs jau nezinājām, ko mēs esam pazaudējuši, jo mēs jau neko nezinājām, mums nebija tāda pieredze. Bet tad, kad sākās, tā arī tas viss, nedabūjām, bet tad vietējās pašvaldības nevalstiskās organizācijas, šī galvenā persona ar mani sazinājās un teica, ka turpinājums sekos. Un tad man bija tā ļoti interesanti, kas tad tur varētu sekot, un tad sekoja tas, ko tad es turu šeit rokā, un tad mums paziņoja, es nezinu, vai citi reģioni dara tāpat, kad viņi savās šīrēs apbalvo tās organizācijas, kuras nedabon, jo
ar mums kopā vēl bija 4 organizācijas uz šo ceremoniju. Un lūk, tā kā tiek izvirzītas vairāk, un ir vērts strādāt, man tā liekas, mēs vēl organizācijā nesaprotam, kas ir noticies. Es noteikti ne, man liekas, Kristīna arī nē, un kā Roven ar tevi ir, jo organizācijas ietvaros svinēs šo lielo notikumu septembrī, kad noslēgsies sabiedrības integrācijas projekts Straumēnos, tad tur būs visi brīvprātīgie, kas mācīsies kas būs izgājuši mentoringu programmu, un tad mēs arī tur svinēsim, jo būs vieta, atbilstošais brīdis kopā ar visiem brīvprātīgajiem cilvēkiem, kas ir bijuši šajā autobusā ar mums kopā. Viņš nebūs ārkārtīgi vērienīgs, bet Roven saka, ka viņa arī priecājies, jo Roven ir mūsu valdes priekšsēdētāja. Un jā, kad manuprāt, jebkurš brīvprātīgais, jebkura brīvprātīgā meitene vai jebkurš brīvprātīgais, kas ir mūsu organizācijā iesaistījies, var būt ārkārtīgi lepns, jo šī ir arī jūsu balva. Jūs varat dabūt foto un ielikt savā CV, kad jūs piesakaties darbam, kad tā organizācija, kurā es biju brīvprātīgā, ir saņēmuši šo apbalvojumu. Tas mainīs, tā kā man stāstīja, tas mainīs daudz, tātad tas arī jums mainīs daudz. Un turpinat būt brīvprātīgie, ja ne šajā organizācijā, citā organizācijā, ja tur vēl nav apbalvojumi, tur varbūt būs apbalvojumi, un ja pat nav apbalvojumi, turpinat būt brīvprātīgie. Tā kā tas notika tādi, un tad mēs gaidījām, tad mums atsūtīja ēpastu, kad mūs aicina uz Kembridžu, uz šo certifikātu saņemšanu. Un tie, kas jau mazliet redzēja vēstniecības bildes, tad viens no noteikumiem bija, ka mums ir jābūt, meitenēm jābūt cepurēs. Jā, tas atkal mums bija tāds izaicinājums, jo mūsu kultūrā tas ir nav tā pieņemts, kad mēs liekam cepurs galvā, un atkal paldies manam eņģelītim Ilzei, kas mani nodrošināja ar vienu cepuru, kuras gan neuzvilku, jo viņi negāja pie outfita, un ar outfitiem arī mums gāja diezgan pagrūti. Jā, tad mēs sākām gatavoties šim pasākumam, un mums nebija skaidrs, kas tur notiks, jo bija tikai viens mazs ēpasts, kurā tika pateikts, ka tajā un tajā datumā drīkst būt tik un tik cilvēku skaits bija ierobežots, un tāds dreskots, un tad mēs sākām tam gatavoties. Satraukums bija liels un neizsakāms. Es biju otrā, kuru man sauc ārā pēc šī certifikāta, un man bija jāstāv priekšā un stāstīja par mūsu organizācijas darbību atpakaļ no 2009. gada. Un šodien es tā domāju, no rīta guļot gultā, es domāju, es esmu pieradusi priecāties par citiem, kas stāv priekšā, saņem apbalvojumus par citu organizācijām. Es esmu varbūt lepna, laimīga, aplausus sniegt un ziedus dāvināt, bet kad es pati nonāku tādā situācijā, es biju ārkārtīgi uztraukusies, un es domāju, vai tiešām tas ir stāsts par mums, vai tas ir tiešām stāsts par mums latviešiem, vai tiešām mēs tur esam, jo mēs bijām vienīgā organizācija, kas bija no citas kultūras. Un jā, tie bijām mēs, un mēs visi varējām kopā par to būt lepni un priecāties, tā kā es arī aicinu jūs katru vienu, ja jums ir kapacitāte priecāties ar mums kopā, ja jums ir kapacitāte dalīties ar šo prieka ziņu, ja jums ir kapacitāte un vēlme iedvesmoties,
lūdzu dariet to. Jā, es nenoliedzu, ka būs grūti. Neviens neteica, ka bija viegli. Vai tas bija tā vērts? Viennozīmīgi. Un es domāju, ka arī jums katram vienam personīgi, katrai organizācijai vai uzņēmumam, vienalga, ko jūs vadat, vai tā ir sava dzīve, katrs mazais sasniegums ir uzvara. Un skatoties uz šīm uzvarām, kas var būt labāks par to, tieši tāpēc jau mēs esam šeit uz zemes, lai mēs sasniegtu šīs uzvariņas un priecātos par to. Un vēlreiz atgādinu, neskatieties uz lielajām kūkām, jo 2009. gadā es nekad nevarēju iedomāties, ka šāds notikums notiks. Nekad, bet viņš notika. Un mēs nekad nevaram iedomāties, kas vēl notiks pēc 10 gadiem. Bet es atgādinu jums katram vienam neapstāties un turpināt iet. Vai ir kāds jautājums? Un Zigmārs saka, viņš arī priecājās par dāmām. Protams, kad ir jāpriecājās un lai katra meitene tiešām patur sirdī, katra brīvprātīgā persona, kas ir drosmi būt pašai piedalījušās, kā brīvprātīgās, kā dalībnieces, jo, manuprāt, tā ir jūsu organizācija, kas jums ir devusi labāko un arī novērtēta ar labāko. Tā kā vienkārši izbaudiet arī jūs un taisiet tēju vakarā, nopērciet gabaliņu kūku, sviniet. Svinam visi kopā. Un Kristīna saka, tā lielās kūkas ir gardas, bet mazie keksiņi ir jānovērtē. Tieši tā, Kristīna, un mazie keksiņi, tos mēs šodien varam nopirkt un tiešām priecāties par sasniegumiem, kas ir izdarīti. Jā, un Zigmārs arī saka, ka ar šo prieku vēstu ir jādalās un kolosāli, ja jūs arī to darīsiet, jo manuprāt, ka mēs esam latviešu diasporā ir vienoti un mums ir jāpaliek vienotiem vienā kopīgā saimē zem nosaukuma latvietis un jāatbalsta vienam otru, un to mēs esam iemācījušies mūsu nometnēs drosmi būt pašai, kur latvietis latvietim ir labākais draugs, kur latvietis latvietim ir labākais atbalsts, un tādēļ ir pamats šodien svinēt. Ja jums ir vēl kādi jautājumi, droši jautājiet, man gribētos, lai jūs kaut ko pajautājat, jo man nezinu, ko vēl jums pastāstīt, vai ko jūs gribētu vēl dzirdēt. Jā, BBC. Jā, uzrakstas BBC. Mēs BBC ziņās jau bijām. Aizpagājušo gadu abas divas ar Kristīnu rāda Cambridgeshire BBC ziņās, un tieši mūs uzaicināja tāpēc, kad mēs vadījām šo latvieši vada jogas nodarbības Angļu retirement house, un mēs tikām arī tieši tāpēc, mēs tikām izvirzīti uz BBC ziņu, BBC apbalvojumu, bet, mēs nedabujām mēs to apbalvojumu tajā reizē nedabujām. Varbūt kāds mūs izvirzīs atkal, jo mēs neprasam, lai mūs izvirza, mūsu cilvēki vienkārši izvirza, viņi ierauga mūsu darbu, bet jā, varbūt, kad ar BBC ziņām mums ir palikuši kontakti, vienkārši citreiz ir jāizsūt, ka tāds notikums ir noticies, jo pagājušajā svētdienā latviešiem pasaulē man bija intervija ar Baibu Palkalnieci.
tā kā varat aiziet noklausīties, un es arī noteikti ielikšu savā profilā, varēsiet padalīties, tur gan ir par placu soli nedaudz runāts, tur gan ir par tādiem lieliem pasākumiem runāts, un arī par šo notikumu tiek runāts, tā kā mēs apskatām vairākas lietas. Tātad Kristīna jautā, ja tavs 15 gadu labdarības pieredze būtu grāmata, kāds būtu nosaukums un ko tu rakstītu tās aizmugurē, kā teaser, lai cilvēkiem būtu vēlme paņemt rokās un izlasīt. Wow, Kristīna, man tā liekas, ka tu zinot mani, tu droši vien vislabāk to varētu izdarīt un gan tīzerīti uzrakstīt, gan nosaukumu uzrakstīt, jo strādājot ar tevi kopā kabinetā neskaitāmas stundas, kas noteikti nav no 9 līdz 5 un sestdienas, svētdienas kaut kur jābūt noteikti. Jā, tas tāds jautājums, kā grāmata varētu saukties. Nu, palīdzat man, tie, kas pazīst mani, kā jums liekas. Nu, tur noteikti vajadzētu būt kaut kādiem ziediem un akmeņiem. Es domāju, kā ilustrācijām vajadzētu būt ziediem un akmeņiem. Varētu būt, tīzerīts varētu būt, ka no vienas aizmugurē, no vienas acs birst ziedi un no otras acs birst akmeņi. Tas varbūt kā es to redzu un raksturotu. Jā, Žēžē dzērvs. Žēžē dzērvs, mums arī ir Žēžē dzērvs, ir pilnīgi cits stāsts, kas nāk no Latvijas, bet mums arī ir teātra grupa Žēžē dzērvis, un šī ir vienīgā teātra grupa, kas nekad neuzstāsies, jo, kā es saku, mums nav savs režisors un arī nekad nebūs, bet pats interesantākais mums ir savs nosaukums, un ar to arī bieži vien pietiek. Mēs esam Žēžē dzērves. Nekad nespēlēsim teātru, nekad neesam spēlējuši, bet mums ir nosaukums, jā. Zigmārs saka, vajadzīgi video rīli sociālos tīklos. Tas ir iespējams kaut vai pieminot straumēnus. Daudziem angļu runājušiem cilvēkiem būtu pārsteigums uzfilmēt video sižetu, piemēram, Latvijas lielākajā mūzikas festivālā. Jā, ar tiem sociālajiem mēdījiem ir tā, ka tas ir pilna laika darbs. Un, manuprāt, tad ir jāmeklē finansējums, lai šo varētu noorganizēt, bet ko mēs mūsu organizācijā daram, ir tāds mājaslapa Workaway, un mums bieži brauc brīvprātīgi no visas pasaules, un mums ir lieliska pieredze tiešām no visurienes, un viņi mums palīdz ar sociālajiem mēdījiem, ar jaunākām ievirzēm, ko mēs novecojot vai neesot tik jauni vairs nesaprotam, tā kā par cik man ir viena neizmantot istabu mājās, es varu atļauties uzņemt šo brīvprātīgo, un jā, tad tagad mēs gaidam tūlīt vienu brīvprātīgo, kurš palīdzēs mums izveidot organizācijas podcastu. Un šeit es varu paziņot, ja tu vēlies pievienoties podkastam organizācijas, tad raksti mums uz organizāciju vai man, vai Kristīnai, vai kādam, vai vienkārši uz organizāciju. Un tu varēsi būt daļa no organizācijas kā brīvprātīgais, iegūt jaunu pieredzi un vadīt podkāstu raidījumus, jo radio ir izcils, bet viņš ir izcils man Pīterboro tām meitenēm, kam ir jābraukā
nevienmēr tas ir izcili. Un tā iemesla dēļ mēs organizācijā apspriedāmies, ka iespējams būtu daudz ērtāk un daudz produktīvāk par podcastu, jo tur ir platforma. Es esmu pat izgājusi apmācības, un es apmācīšu mūsu brīvprātīgos, kad tur var sasniegt daudz vairāk. Tātad, mīļie, paldies visiem, kas bija visus gadus ar mums, kas sviniet šodien, sviniet vienmēr, un balva ir mūsu, jūsu, visu kopā. Tiekamies pavisam drīz radio raidījumā, podkāstā, un mums Rovena saka, viņa grib būt podkāstā. Tātad jau pirmais pieteikums ir paldies, Rovena, un uz pavisam drīz tikšanos podkāstos. Ja jums rodas jautājumi, ko jūs vēlaties noskaidrot saistībā ar organizācijām, ja vēlaties izveidot organizāciju, ja vēlaties attīstīt lielāku organizāciju, vienalga kādi jautājumi, droši jautājiet. Tas ir jūsu instruments jautāt. Uz redzēšanu.